Re, viss ēters ir te! Kino un teātra zinātniecei Valentīnai Freimanai šogad aprit 100 gadi. Savā garajā un notikumiem bagātajā mūžā Latvijā un Vācijā viņi ir izskolojusi virkni spožu un atzītu skatuves un ekrānu mākslas pārstāvi. Tāpat arī atstājusi vērtīgus pierakstus video un audio arhīvu, no kura daļu nodavusi Latvijas Nacionālās bibliotēkas krājumā. Tādēļ tieši zinātnieces jubilejas gadā bibliotēkā ir skatām viņai veltīta izstāde. Izstāde scenogrāfija speciāli taisīta ar ideju, ka mēs parādām gan viņas iekšējo personīgo dzīvi, Rīgā un Berlīnē, un tieši tāpat arī parādām Rīgas un Berlīnes profesionālo dzīvi, ko viņi ir darījusi Latvijā un ko viņi ir darījusi Berlīnē. Lielākoties izstādē redzam priekšmetu no Freimanas radu draugu teātru un arhīvu krājumiem. Daļa no eksponātiem stāsta par viņas ikdienu. Piemēram, šo baznīcu Berlīnē, kur Freimana pavadīja mūžu nogalu, viņa ikdienas redzēja no sava loga. Līdz ar to mēs tā kā arī sākām domāt par to, kas viņai, piemēram, uz palodas varētu stāvēt. Visticamāk iespējams, viņa varbūt pie loga krāsojās un varbūt viņai visticamāk uz palodas arī stāvēja kādu vizītkarti vai varbūt telefons. Un nu, kaut kā mēs mēģinājām iztēloties par to, kur šie personīgie objekti varētu arī stāvēt viņas kā iekšējā telpā. Izstādes iekārtojums ļauj izsakot svarīgākajiem Valentīnas Freimanas profesionālās un radošās dzīves posmiem. Dokumenti, publikācijas, fotografijas no padomju un atjaunotās Latvijas laikiem, kā arī no Berlīnas. Tāpat izstāde papildina arī daži video, kuros Freimana atklājas kā pasniedzēja un personība. Un es viņu noraksturotu kā cilvēku, kas pretēji apstākļiem ir uzveicis šos apstākļus un paveicis ļoti daudz ko. Viņa ir bijis kā loks uz Eiropu ļoti daudzām paaudzēm, tieši padomju paaudzēm, kur ir iepazinuši caur viņu gan kino, gan teātra vēsturi, personības un procesus. Izstāde gadsimta lieciniece satikšanās ar Valentīnu Freimani Latvijas Nacionālajā bibliotēkā būs skatām līdz 3. septembrim. Jānis Lācis, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.